Re, viss ēters ir te! Lielākās mazumtirdzniecības ķēdes paziņojušas, ka pārtrauks Krievijas un Baltkrievijas preču tirdzniecību. Jūtamu produktu trūkumu tas neradīs, jo šo valstu ražojumu aizņem tikai nelielu daļu produktu klāsta. Tādējādi uzņēmumu pauž solidaritāti ar Ukrainu un nosoda Krievijas karu pret to. Plašāk stāsta Māris Klūga. No Krievijas un Baltkrievijas ienāk ļoti dažādas preces. Veikalā Maksim redzams, ka darbinieki izņēmuši, piemēram, alkoholiskos un bezalkoholiskos dzērienus, autiņu biksītes, siļķes, zobu pastu, dažādus higiēnas produktus. Redzams, ka īpaši retināts tiek sortiments tēju plauktos. Viens no piemēriem – tēja Tess, uz kuras rakstīts – ražots Krievijā. Jā. Maksima veikalos kopumā esot vairāk nekā 1500 Krievijā un Baltkrievijā ražotu preču. Tā gan ir neliela daļa no kopējā produktu klāsta. Līdz šim tādi iecienītākie un pirktākās preces bijušas ir tieši rolto un dažādi žāvēti augi, tāpat arī saulesputu sēklas, bet varētu teikt, tāda labā ziņa ir, ka Covid bija ļoti labs katalizators un apliecinājums, ka mēs paši Latvijā varam sevi nodrošināt dažādām alternatīvām, piedāvājot virkni preces un virkni preces no mūsu pašu sortimenta. Maksima pārstāvi norāda, ka Krievijas un Baltkrievijas produkti no plauktiem tiek izņemti visos Maksima veikalos, tajā skaitā ārpus Latvijas. Tādā veidā uzņēmums iebilst Krievijas agresijai pret Ukrainu. Tāpat šobrīd rīkojas arī veikalu ķēde Rimi. Jāatzīst gan, ka no kopējo preču skaita tas ir neliels daudzums, vien daži simti preču. Tā kā tas tādā ziņā vairāk ir simbolisks vēstījums ar tādu... Doma, ka mēs esam pret militāru agresiju un solidarizējamies ar Ukraiņiem. Esam identificējuši, kad ir darbinieki, kuriem vai radinieki vai draugi dzīvo Ukrainā, un attiecīgi, lai viņi varētu arī vērsties uzņēmumā pēc palīdzības un zvanīt, ja ir kādi vai nu precizējoši jautājumi, vai varbūt vienkārši pajautāt, kā tad īsti rīkoties, ja nevar sazvanīt dažādas valsts iestādes vai konsulāro departamentu. Par Krievijas un Baltkrievijas produktu tirdzniecības pārtraukšanu paziņojušas arī veikalu ķēdes LV un TOP. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.